Daugavpils sociālie darbinieki divas reizes nedēļā apciemo cilvēkus, kas dzīvo ēkās bez siltuma un elektrības, un aicina viņus doties uz nakts patvērsmi. Lai gan tur bez maksas var uzturēties siltās telpās, pieejami medicīnas pakalpojumi, duša un ēdiens, tomēr ir cilvēki, kur no piedāvātajām ērtībām atsakās. Un stāsta Latgales reģionālā televīzija. Redzot pamesto māju, grūti iedomāties, ka šeit kāds var dzīvot. Tomēr šajā ēkā ziemas augstajā laikā Daugavpils sociālie darbinieki ar pašvaldības policiju iegriežas regulāri. Šeit māju vietu sev rod cilvēki, kuri dzīvo uz ielām. Dobrīd dien! Dobrīd dien! Priehali vas pravīļas, kak vi tūs? Normāļi. Ni zamērzli? Nē. Vse v parādke? Jā. Na šliešku paēdam? Nē. Istabā loks aizsalis sienas un griezti apsarmojuši, tomēr vīriešiem nesot augsti, viņus silda grādīgā dzira un segas. Šāda kombinācija ir bīstama, tomēr ar varu nevienu uz nakts patvērsmi nevar aizvest. Tikpat neveiksmīgs apciemojums sociālajiem darbiniekiem ir nākamajā vietā. Piotrs dzīvo savā mājā, kurā nav ne elektrības, ne malkas, ar ko kurināt krāsni. Logiem priekšā plēve, kaķim domātais ūdens bļodās sasalis. Dzīves apstākļi ir prātam neiedomājami, tomēr Piotrs nekur nedomā doties. Parādiet, kājas pirksti kustās? Tikai pirksti. Kādā krāsā jums ir pirksti? Es taču nezinu, vai tad esmu skatījies. Zekes nevalku nost. Divi pāri vilnas zeki un tāpat ir augsti. Bet tā jāzem sevis saliec. Vīrietim ir problēmas ar kājām, grūti staigāt un sāp. Tomēr kārtot dokumentus, lai saņemtu invaliditātes pabalstu, viņš negrib. Liekas formalitātes un noteikumu ievērošana Piotram nav pa prātam. Arī nakts patversmē viņam nepatīk, jo tur ir pārāk daudz noteikumu. Vienu reizi bijis un vairāk nevēlas tur atgriezties. Jūs nebaidāties, ka ar jums kaut kas var notikt? Dievs deva, Dievs arī paņems. Vai es tur nomiršu vai šeit? Tam būtu umirāt, šeit būtu umirāt. Nu. Nakts patversmes darbu uzrauga apsargs, ierodoties cilvēks tiek izmeklēts. Vairumam tiek konstatēti ekstremitāšu apsaldējumi. Nepieciešamības gadījumā cilvēki tiek sūtīti uz slimnīcu. Te ir silts ēdiens, tīrs apģērbs, televizors un grāmatas. Tagad pieņēmam cilvēkus, kas ir atkal alkohola reibuma stāvoklī. Vietas ir jums? Vietas mums ir, jā. Ap 60 vietas nakts patversmē. Tie, kuri atsakās doties uz nakts patvērsmi, apliecina to ar savu parakstu. Tomēr jau šajā nedēļā sociālie darbinieki atkal apciemos gan Piotru, gan citus viņam līdzīgos dombiedrus. Dodoties pie šādiem cilvēkiem, nekad nav pārliecības, vai nākamajā reizē būs ko uzrunāt. Padomājiet, mēs atbrauksim, saka, ka augstums būs vēl lielāks. Dievs ar viņu nesabojāšos. Lāsma Zuta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.